Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas. Cienījamie radio Marija klausītāji, šajā meditācijā lūksim uzticību svētajai misei. Tas ir mirklis, kad sakām, uzklausi mūs, kungs. Meditācijā ieklausīsimies divos svēto rakstu fragmentos. Ņemsim tos vērā, gatavojoties meditācijai. Fragments no Mateja evaņģēlija. Bet kad tu lūksi Dievu, ieej savā kambarī, un durvis aizslēdzas, pielūdz savu tēvu slepenībā. Un tēvs, kas redz slepenībā, atalgos tevi. Lūdzot Dievu, nerunājiet daudz kā pagāni, kas domā, ka daudzo vārdu dēļ tiks uzklausīti. Un fragments no Lūkasa evaņģēlija. Arī es jums saku, lūdziet, un jums tiks dots. Meklējiet, tad jūs atradīsiet. Klaudziniet, un jums tiks atvērts. Jo katrs, kas lūdz, saņem, un kas meklē, atrod. Un kas klaudzina, tam atver. Bet ja kāds no jums lūdz no tēva maizi, vai tad tas viņam pasniegs akmeni? Vai atkal zivi, un tas viņam zivs vietā pasniegs čūsku? Vai atkal viņš dos skorpiju, ja tas lūgs olu? Ja nu jūs būdami ļauni, protiet dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūsu tēvs no debesīm dos labu garu tiem, kas viņu lūdz. Ievēro, kā Jēzus māca lūkšanai, kādā veidā uzrunā apustuļus. Kā māca lūkties cilvēkus, kuri jau lūdzas? Šīs meditācijas žēlastībā no Kunga prasīsim. Kungs dāvā man, lai es lūgtu tevi ticībā. Svētajā misē ir tāds brīdis, kad lajiem tiek dots vārds, un tā ir ticīgo lūkšana. Bija laiks, kad klausījāmies Dieva vārdu, bet šis ir laiks, lai runātu. Kas rāda, ka mūsu runai ir jābūt klausīšanās auglim. Ja vārds tika dzirdēts, tad tas ievada lūkšanā vai lūgumā. Bet ja kāds nav klausījies, tad pēc tam var peldēt pa virsu vai tukši runāt. Jau esam bijuši svētajā misē neskaitāmas reizes visā savā dzīvē. Un nereizi vien esam dzirdējuši ticīgo lūkšanu, kas bija sirds lūkšana un klausīšanās auglis. Tāpat nereizi vien esam dzirdējuši virspusējību, it kā klausīšanās nemaz nebūtu bijis. It kā viss tiek iekļauts padievīgos
ārēji spodros vārdos, taču tādi lūgumi mūsu sirdis neuzrunā. Tie neaiziet līdz lūdzējiem un vēl jo vairāk līdz tam, kuru lūdzam. Jēzus mums saka, neesiet daudzrunīgi, ko var saprast arī aptuveni tā, nemuļķojiet Dievu. Tie ir smagi vārdi, bet tāda pļāpāšana pa tukšo to arī nozīmē. Mūsu runai ir jābūt Dieva darbu mūsos auglim, klausīšanās auglim. Bet var lūgt Dievu tā, it kā klausīšanās vispār nebūtu bijis. Tā kā svētās mises dinamikā grauds krita, bet, kad pienāk laiks izteikt lūgumu, atgriežas pie vecā cilvēka. Un ierunājamies, kā tas cilvēks, kurš šeit bija pirms svētās mises. Tā it kā nekas nebūtu noticis. It kā grauda vispār nebūtu bijis. Ir jāmācās uzrunāt Dievu un nemitīgi sev jāatgādina, ka Dievam ir svarīgi, kas notiek mūsu sirdī, nevis kādi esam vārdos. Vārdi ir svarīgi un mīļi Dievam, ja nāk no sirds, kura Dievu meklē un pēc viņa ilgojas. Citāda nostāja svētajā misē un lūkšanā ir kļūdaina, nepareiza. Tāpēc mācīšanās uzrunāt Dievu ir māksla ieklausīties savā sirdī, kas tur patiesībā ir. Neesiet daudzrunīgi. Pļāpāšana ir runāšana bez klausīšanās. Tādu cilvēku ir grūti pārtraukt. Mēģini to darīt, bet tiklīdz ievelc elpu, viņš turpina runāt savu, jo nevēlas klausīties. Ik viens no mums tāds var būt svētajā misē. Cilvēks iet uz baznīcu, lai runātu, bet vajag pirmkārt uz turieni iet, lai dzirdētu, ko Dievs vēlas pateikt. Svētajai misei ir jāatradina no pļāpāšanas un jāiemāca atdot Dievam sirdi, nevis vārdu straumes. Svēto rakstu fragmentā Jēzus rāda pagānus, kuri domā, kā ar daudzrunību no Dieva var kaut ko izspiest. Tie grib Dievu iespaidot. Domājot, man ir kaut kas priekš viņa jāizdara, lai viņš pret mani būtu labs.
citādi es no viņa neiegūšu neko noderīgu. Ar vienu misi man nepietiek, iešu vēl arī uz otru. Vai arī cilvēks var domāt tā? Ikdienišķā situācijā Dievs man neko nedotu, bet es viņam to izlūkšu. Mēģināšu viņam paskaidrot, ka ir vērts būt pret mani labam. Un tā tālāk. Ja mēģini iespaidot Dievu, lai tevi vairāk mīlētu, lai tevī klausītos, jo taču tava ģimene jūk ārā, tad tas ir pagānisks domāšanas veids. Vari piedalīties Euharistijā, bet turpināt lūgties tajā pašā veidā, sakot vēl pāris svētās mises, vēl pāris reizes taisīšu spiedienu uz Dievu, un tad jau viņš kļūs pret mani labāks. Kāds ir teicis, ka ja būs 100 mises kādā nodomā, tad izdosies Dievu pierunāt. Pagānisks domāšanas veids funkcionē arī baznīcā. Bet Jēzus brīdina ne jau pagānus, bet gan mācekļus, kuri staigā aiz viņa un klausās. Ieklausīsimies Lūkas evaņģēlijā. Arī es jums saku, lūdziet, un jums tiks dots. Meklējiet, tad jūs atradīsiet. Klaudziniet, un jums tiks atvērts. Jo katrs, kas lūdz, saņem, un kas meklē, atrod. Un kas klaudzina, tam atver. Bet ja kāds no jums lūdz, no tēva maizi, vai tad tas viņam pasniegs akmeni? Vai atkal zivi, un tas viņam zivs vietā pasniegs čūsku? Vai atkal viņš dos skorpiju, ja tas lūks olu? Ja nu jūs, būdami ļauni, protiet dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūsu tēvs no debesīm dos labu garu tiem, kas viņu lūdz? Var teikt, ka tā ir atšķirīga situācija, kad kungs Jēzus aicina lūgt. Pasaki Dievam par to, kas tev sirdī, jo Jēzus mudina runāt tieši. Lūdziet, meklējiet, klauvējiet. Var lūgt ar pļāpīgu sirdi, var lūgt ar nospiestu sirdi, atbildot uz aicinājumu, nāciet pie manis visi, kas grūtībās. Tava lūgšana tad ir ilgu un izsalkuma auglis. Dievam nevajag
mūsu mērdēšanu. Viņš arī mums nevēlas ārstēt savus kompleksus, sakot, lai tagad pasludina, ka esmu ķēniņš, lai atdod man godu, jo ja tā nedarīs, tad es slikti jutīšos. Dievam nav nekādu kompleksu. Viņš pats sevī ir mīlestība līdz galam. Kad kungs saka, lūdziet un jums tiks dots, netiek runāts par mērdēšanu. Tā ir nepareiza izpratne par Dieva tēlu. Jēzus mūs aicina lūgt, jo tad, kad lūdz, tad pamodini savā sirdī cerību. Tu lūdz kādu, kas var kaut ko izdarīt. Pats fakts, ka vari savu lūgumu brīvi izsacīt, rāda, ka tava sirds aug. Lūgums nostāda tevi personīgā pozīcijā Dieva priekšā. Viņš ir tas, kurš dod, bet tu tas, kurš ņem. Un uz šī principa balstās lūguma kārtība. Taču mēs bieži nākam pie Dieva un gribam dot. Lūkšanā ir svarīgi saprast, ka devējs ir Dievs. Lūkšana tev ir nepieciešama, lai tu nosauktu lietas vārdā un pats dzirdētu, ko gribi un no kā esi atkarīgs. Vari šajā brīdī apgalvot, ka lūdz Dievu par lietām, kas ir bezjēdzīgas, piemēram, par ceļu, kas ir īsākais un vieglākais, jo baidies no krusta. Pirms pateiksies, sakot lūgumu, sapratīsi, par ko patiesībā lūdz Dievu. Kungs Jēzus acīm redzamās situācijās vēlas, lai cilvēks, kas pie viņa nāk, izteiktu to, pēc kā ilgojas. Arī, kad viņa priekšā nostājas aklais Bartimejs, un ko gan viņš varēja gribēt, izņemot redzi, tad Jēzus jautā, ko vēlies, lai tevi izdaru, kungs, lai es redzētu. Varēja būt, ka tā ir saruna par redzamām lietām, par saprotamām lietām, ikdienišķām, un žēl laika par tādiem niekiem, bet Jēzus grib dzirdēt par Bartimeja ilgām, un tā nav tukša pļāpāšana. Kad Bartimejs atbild, kungs gribu redzēt, tad viņā atmostas ticība, ka Jēzus var viņam to izdarīt.
un tāds arī ir lūkšanas mērķis. Lūgt ar ticību, pārliecībā, ka saņemsi. Reizēm, kad izsakām savu lūgumu skaļi, izrādās, ka Dievam priekš manis ir cits plāns. Reizēm šī apziņa atnāk pēc laika. Tā viņu lūdzu par brīvību no kādām atkarībām, bet pēc laika redzu, kāda tā bija atbrīvošanās, ka Dievs neuzklausīja uzreiz. Pateicoties tam, es neiekritu lielākās grūtībās, vai arī pateicoties šīm problēmām, es paliku baznīcā. Līdzīgas lietas redzam un saprotam tikai pēc laika. Savus lūgumus ir jāmēģina atšķirt no parastām vajadzībām. Dievs grib sirdi, nevis pašus vārdus. Reizēm izteikšanās garos teikumos noved pie tā, ka neatceramies, par ko lūdzām. Pašiem vārdiem nav vērtības. Vērtība tiem ir tikai tad, kad tie nāk no sirds, un tieši to grib Dievs. Lūkas evaņģēlija fragments rāda mums, ka svarīgākais ir, lai mēs lūgtu no Dieva svēto garu. Un Dievs saka, ka viņš mums to dos, ja mēs pēc tā ilgosimies un lūksim. Cilvēks to lūdz, kad apzinās, ka nav pašpietiekams. Bībeles fragmentos tiek parādīta Dieva labestība. Jēzus saka, jūsu Tēvs zina, kas jums nepieciešams, tikai lūdziet viņu. Ja dēls palūgs Tēvam maizi, vai tas dos dēlam akmeni? Dievs ir labs. Un tas ir pamats mūsu lūkšanai. Paliec brīdi pie vārda Tēvs. Dēls lūdz Tēvam maizi. Jūsu Tēvs zina, kas jums nepieciešams, jo Dievs ir labs Tēvs. Un tur, kur ir Tēvs, tur ir arī bērns.
mūsu nostājai jābūt tādai, kāda ir bērnam. Mazs bērns uz tēva rokām saka, ko grib, bet ja vēl nerunā, tad parāda ar pirkstu. Bet arī zin, ka tēvs ir gudrāks. Un ja tēvs atsaka, bērns sadusmojas, taču viņam tas ātri pāriet, jo svarīgākais ir tas, ka viņš atrodas uz tēva rokām. Reizēm var novērot, ka ja bērns kaut ko ļoti grib, un tēvs saka, tad ej un paņem. Bērns tomēr atbild nē. Mazais savā izpratnē apzinās, ka kopā ar tēti jā, bet pašam vienam nē, jo palikt kopā ar tēvu uz viņa rokām ir svarīgāk. Tādai nostājai būtu jābūt arī mums attiecībā pret Dievu, jo reizēm lūdzam niekus, kaut arī šajā mirklī tie ir ļoti svarīgi. Taču pestīšanas perspektīvā tas izrādīsies neko vērts, pat kaitīgs, tāpēc Tēvs to nedod. Bet ja lūksim Dievu, lai tas mums dod svēto garu, svētā gara spēku, viņš vienmēr mums to dos. Jēzus mācība ir veselums. Padomā brīdi un apzinies, pēc kā tu ilgojies un kā lūdz. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds,
lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Āmen. Kopā ar jums bija Eukaristiskā Jēzus kongregācijas māsa Brigita. Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas.